Re! Viss ēters ir te! Vīdes aizsardzības un reģionālās attīstības ministrs jau tūlīt informēs par tālāko rīcību saistībā ar Rīgas domas darbībā konstatētajiem pārkāpumiem. Neoficiāli izskanējis, ka gaidāms lēmums par Rīgas domas atlaišanas procedūras sākšanu. Pārāk bieži ir bijuši apliecinājumi, ka Rīgas doma nespēja funkcionēt. Tā vakar situāciju pandrāmā iezīmēja atbildīgais ministrs Juris Pulce, un viņš norādīja, ka Rīgu sistemātiski vajā nozīmīgi pārkāpumi, korupcijas skandāli, nelegālas darbības, budžeta līdzekļu izšķērdēšana un darbinieku fiktīvu nodarbināšana. Visu uzskaitītie cēloņi varētu būt par iemeslu, lai jau šodien ministrs paziņot par Rīgas domas atlaišanu. Un Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijā pat labāk atrodas mūsu korespondents Māris Klūga. Sveiks, Māri, vārds tev! Sveiks, Jānis, sveicināti skatītāji! Dažādi skandāli Rīgas doma satricinājuši jau gadiem, taču liels pārmaiņas nesa korupcijas skandāli saistībā ar Rīgas lielāko uzņēmumu Rīgas satiksmi iepirkumiem pagājušā gada decembrī. Tas noveda pie tā, ka ilgadējais Rīgas mērs Nils Ušakovs lēma startēt Eiropas parlamenta vēlēšanās, taču vēl pirms ievēlēšanas viņš no amata tika atstādināts, par ko vēl turpinās tiesvedība. Pēc Ušakova aiziešanas četri domas deputāti no Saskaņas atšķēlās, un gods kalpot Rīgai un Saskaņas koalīcija domē zaudēja vairākumu. Un tas radīja politisku nestabilitāti, un kopš Ušakova atstādināšanas pusgada laikā Rīgai bijuši jau divi mēri. Aptuveni mēnesi amatā bija Dainis Turlais, taču kopš 19. augusta Rīgas doma vada Oļegs Burovs. Tikko domē ir izveidota jaunu koalīciju, un to stutē četri deputāti, kas tika ievēlēti no Saskaņas un gods kalpot Rīgai politisko pretinieku sarakstiem, taču viņi dažādu iemeslu dēļ savas pirmās partijas ir pametuši. Paralēli šogad pilsēta gatavojās pāriet uz citu atkritumu apsaimniekošanas kārtību, uz 20 gadiem nododot visu Rīgas atkritumu izvešanas biznesu vienam uzņēmumam Tīrīga. Septembrī Tīrīgai bija jāsāk strādāt, taču pēdējā brīdī plānu apturēja konkurences padome, un tad sākās juridiski strīds starp institūcijām, ko darīt tālāk, kā nodrošināt, ka rīdznieku atkritumus kāds izved. Un rezultātā valdība lēma izsludināt pilsētā ārkārtas situāciju, un vakar Saima pagarināja ārkārtas situācijas termiņu līdz 12. martam. Tātad politiskā nestabilitāte un cīņas par varu Rīgas domē kopā ar jūcekli atkritumu apsaimniekošanā, tas viss kopā novedis pie tā, ka ļoti iespējams galvaspilsētā būs jārīko ārkārtas vēlēšanas. Jāni? Jā, paldies Mārim, bet Mārci, kas saprotu, ministrs vēl nav ieradies uz šo presas konferenci, tajā sāks jau tūlīt pēc minūtes. Jā, acīm redzot, ministrs Pulce vēl gatavo pēdējo tekstu, ko paziņot, kā tieši paziņot savu lēmumu, taču nu jau dzirdam, ka pa trepēm notiek rosība un ļoti iespējams, kā ministrs jau tūlīt arī ieradīsies presas konferencē, lai paziņot vai rosināt Rīgas domas atlaišanu vai nē. Taču, protams, tas, ko ministrs Pulce var izdarīt, viņš var rosināt, iesniegt ministru kabinetam likuma projektu, un par to vai to virzīt uz Saimu vēl būs jālēm ministru kabinetam kopā, un pēc tam par to notiks arī balsojums Saimā. Taču tagad redzam, kā ministrs jau dodas uz preses konferenci paziņot savu lēmumu.